Shit. Latvia is taking over, right? Huh? You know it, B. Šoreiz realūs kapsulas skatuves, ja izdara visu tā, kā es tev nopietni stāstu. Es tev uzrakstīšu visu runu, viss būs kārtībā, es to nofilmēšu. Tu izstāsti, ko tās kuķis reāli dara, ka viņas reāli mūs šantažē, ka viņas reāli pieprasa kaut kādu naudu, kaut kādu debilu striptīzu un viss. Nu, lūdzu, nepiekās man, okei? Okei, es pārēkšu. Tādēļ jaunieši atcerieties, ka prezervatīvs ir tā vienīgā kontracepcijas metode, kas var jūs pasargāt gan no nevēlamas grūtniecības, gan arī no infekcijām. Paul, davai, es tev pēdējo reizi tā kā draugam saka. Un afiktā tur ir jāiet. Nu, tev pagaidām nedalec. Tas, ko es tagad daru, tas, ko es cenšos paveikt, tam ir daudz, daudz lielāk nozīme nekā tev viņa debilajai prasībai. Mums tas bišķiņ pārkarsējies saulē. Vai Ziediņa Jaunskungam vajag pazirties ūdeni? Es tev kā draugs draugam saku, atp***es. Pavisam drīz tu sapratīsi. Šinī brīdī man vienkārši svarīgi. Es ar mani, nē? Ar ko vēl varētu būt šajā skolā, ja ne ar tevi? Jā, šitas te. Tā, ka es Mārai vēl to neesmu parādījis. Tiņai jau šinī brīdī teorija, ka mēs esam sazombēti. Vēl visi tie nodevēji pa vidum? Stop, nodevēji! Ok, vici, doj, darām visu, kas to prātā. Iejam klasē, ja tu man piecās minūtēs var izstāstīt, kāpēc tas, ko tu esi izdomājis, ir kaut cik sakarīgi, ejam un darām visu, kas to prātā. Jā. Davai. Ok. Jep. Lūdzu. Tu esi par respiratoriņu efektu dzirdēt? Tas viss tevis pašu labā, vecīt. Es saprotu, ka tu esi super vairīgs par to piekdienu, bet tur neko vairs nevar darīt. Pilnīgi neko. Beigsies seksa pavēlnieki un iesim uz māju. Nu jā, un tā bilde, nu debīja. Mēs tur gājām garām pilnīgi nejauši. Pilnīgi nejauši. Tur varēja iet pilnīgi iepkurstīts. Un tad tās pāris lietiņas, ko noteikti vajadzētu atcerēties. Pirmkārt, katram prezervatīvam ir derīguma lietošanas termiņš. Otrakārt, jums vienmēr jāatcerās aizspiest prezervatīva galiņš, ko sauc par sēklas rezervuāru, un viņš ir atvainojot. Labdien, mīļie cilvēki! Kamēr jūs sēžat tādā ļoti jaukā patīkamā kompānijā, jau un baudat šo brīnišķīgo lekciju, realitāte notiek pavisam kas cits. Man jums jāatklāja kāds ļoti nepatīkams šantāžas gadījums. Jā, tieši tā! Nepatīkama pretīga riebīga šantāža! Pārtrauciet šo teātru, Mārēgu, un kas ar jums? Kas ar mani notiek? Uz turieni pasēdies, lūdzu! Uz tām divām dārgajām dāmām! Ko? Kādās sakarā? Divas dārgās dāmas, jā? Kādās? Šķiet, es nesaprotu, kas te notiek. Kas tev ir? Davai, caucē tādu tīku, kas šalas tīku, kas palūk! Paldies, cik jau cipēc plūk! Pau? Lai melot sev, nevajag par skaļi teikt vārdu. Sauk līdus uz mākoņiem, plašs karabējs vārdu. Nav bija paralēls plāds. Bet kā mēs tos nūs, lasiski būziku. Un nesins par plūs, bet tu sev pasis man lūs. Un zipa cita, kas sasiks krūs. Malā! Kas notiek? Es visu pateicu Gaipa. Ko tu pateici? Nu, bļāvēc par tām maitām, dēļ kuru viņš izlasīja. Bļāvēc, kāpēc viņš viņu dēļ varētu likt pa logāri? Viņam jau nekas. Man par to pēc tam būs jāatbild. Bet kāds jau sakars? Nē, vakar mēs spēlējām basītes.
Es pāršāvu pār strīpes, vienkārši es nezināju, ka viņš... Ka viņš tik ļoti nopietni to uzsver, bet, nu, iztās, ka uzsver. Es domāju, ka šodien gulēs līdz pusdienas laikam. Nāc brūkastīs. Nē, nē, paldies, neko negribu. Kas, kaut kas noticis? Kas noticis? Nē, nu runā jau tādi, kā nebūtu nekāda iemesla, vai ne manam garastāvoklim. Kā tad? Nu, ko tu tā kā tāds ēzis? Nu, zini, tu varētu citreiz arī padomāt, ka varbūt arī kā citiem ir kādas problēmas. Nu, kā tad? Būs tagad tā morāla, ja pagriez otru vaigu savam naidniekam tajā steliņā? A, ko man darīt, mammu, ja man tas naidnieks uzbruk atkal un atkal? A, ko man darīt šādā situācijā? Man jau abi vajag asiņu. Tu zini, tu stipri pārspīlējies. Es nedomāju, ka šis cilvēks būtu saucams par naidnieku. Es nesaprotu, kāpēc tu tik ļoti sarežģīji šo situāciju. Mammu, tu neredzi to, ka man vispār vairs nav draugu, man vispār neviena vairs nav. Kur man tagad likties? Nu, nevajag tā tik ļoti satraukties. Tev vienmēr mēs paliksim draudzenes, lai kas arī notiek. Kas tev viņai liecies? Es nezinu, kāpēc viņi visu uztver tik sāsināti. Nē, nu, patiesībā, kopš viņas tēvs ir prom, mēs par, nu, par tādu iespēju neesam runājušas. Un, zini, es nezinu, varbūt šobrīd man liekas, ka man nevajadzētu vēl vairāk sāsināt attiecības ar Māru. Pagā. Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē mums? Nu, varbūt mēs mazliet atliekam mūsu braucienu. Mums viss jau ir saplānots. Biļetes nopirktas. Tu ko? Labi, es pats ar viņu parunāšu. Latvijas is taking over, right? You know where you be. Hei, beidzot tiekamies, ko? Mēs tā kā būtu pazīstami. Nu, labi, nu, laimonis. Nu, beidz, tad viņš man ģīmēs Facebookā izpētības. Kādu vēl pēc es to darīju? Pagaidi. Paklaud. Es zinu, stulbi viss ir sācies, nu es tev visu izskaidrošu. Ko jūs gribat? Es nesaprotu. Pagaidi. Mammu! Pagaidi, nevajag mammu. Kas tu galīgi traka esi? Ko tu dari? Tu cilvēks nāk pie tevi skaidro, tu... Skaidros? Mammu, šurēl uzmācās! Laimonīt, kāds vēl laimonīts? Nu šī tā dzīve nepazudīs. Gaidi. Mamu, kas viņš tāds ir? Labi, netālu tagad te muļķi. Cilvēks nāk pie tevis izlīgt mieru un tu vienkārši dabū pa seju. Ola. Kā ir viss? Gitiņ, es laikam iešu. Pagaidi, sēdi. Pagaidi, kas ir noticis? Kas viņš ir, es tev jautāju? Viņš ir draugs. Ļoti, ļoti labs draugs, kurš saprot mani, kurš uzklausa mani, kurš... Kurš mīl tavu mammu? Jā, un ja tev nebūtu liela iebilduma, mēs gribētu būt kopā. Jā, man tagad ir draugs.
smacīgs un savādi bijis, tu viskais. Tevis nav, un manis drīz nebūs vairs. Tās pilsētas lievums tik apflami vairs, un tomēr mūsu esībā radīgs plais. Izvelts un reizē tik pārpilns mans trauks, ķermenis mans no sviedriem augst. Tad glēsina priekšnamā tālumā saugs, tur tik skaists mirds sauriet ar rūcu lauks. Un kliek, kliek stipri un pazaudēt balsi. Kliek tā, lai elgt ceļi paliktu sausi. Kliek, kliek stipri un pazaudēt balsi. Ja tev patika šis video, spied uz šīs mirgojošās pogas. Tagad.